Sveicu visus atkal manā jaunajā video. Pirms kāda laiciņa es saņēmu vēstuli no vienas sievietes, vai es gadījumā nebraukšu uz Madonas pusi. Viņu interesējot konkrēti Barkavas ciems, jo viņa kādreiz tur ir mācījusies lauksaimniecības skolā, daudzi tur esot mācījušies, un varbūt es varu aizbraukt uz turienu un kaut ko nofilmēt. Un tā es arī uz turienu aizbraucu un parādīšu Barkavu savām acīm, kāda es viņu redzēju. Lūk, šī ir lauksaimniecības bijusī skola, tagad tur ir tehnikums, Jēkabpils filiāle. Šī ēka, cik es saprotu, ir kopmītnes. It kā mācību daļa tur arī esot iekšā, bet es par to īsti neesmu pārliecināts. Jebkurā gadījumā braucot šeit garām, redzēju arī ēdnīcas zīmi ceļa malā, dakšiņu un nazi. Tā, ka varbūt turpat var iet jebkurš paēst. To gan es nezinu. Bet parasti mācību daļās, to, ka mācību, to, kur ir skolēni, tur no cilvēka no malas nedrīkstiet. Bet no šeit laikam tas ir viss savādāk. Šeit ir mācījušies arī daži mani klases biedri, kaut arī dzīvojām citā novadā. Tā ka šajā mācību ziņā Barkava ir ļoti pazīstama vieta. Šī savukārt ir parastā pamatskola, turpat netālu no profitehniskās skolas. Šis ir bijušais universāla veikals Barkavā. Esot bijis pasts, bet pasts esot likvidējies. Nu, un te pat gandrīz vai centrā ir arī kapiņi. Nu, un ir arī Barkavā benzīntanks. Tas par Barkavu man arī viss. Paldies, ka skatījāties. Ļoti ceru, ka nospiedīsiet īkšķi uz augšu. Kā arī sarkano pogu parakstīties. Tas man nozīmētu ļoti daudz. Lai jums jauka diena!